Mester, akkor turpinám. Ne jól el a jelpzésen a show. Egy díszt. Tá. Ir pareizi, man liekas, es nezinu. Varētu būt tā, ka ir baigi pareizi, bet nu, nu labi, pieņemsim. Apā! Zibens nospēra. Tagad tā, ka reči, mēs ejam reāli. Reāli ejam dzert. Es jau. Dievs. Nav? Briesmīga bilde, vai ne? Nav vien. Vai tās nav pozeres? Visam beidz! Ak, Dievs, kam ķīgaismoja man uz balu. Tāpēc ķīgaismoja man acis. Kas šodien pa pasākumu notiek? Puburbē papau! Nē, kas šodien notiekās pa pasākumu? Šodien jums vēl svētki. Kurš gads? Es nezinu. Vien pagājuši gadu palika 70. Vai es pagājuši gadu? Kā? 70 gadu jūrmā. Nē. Bet... Varīgi tas bija saldus. Tas jau nav. Tas jau nav. Ai, numuru vajadzēs. Vai, random bildīt. Kriš tā, tur brāc mašīna. Nu, reāli, tev ir random bildītis. Varīgi, Krīsta, tu piebāzi man sviet. Tu esi nūģis. Labi, kreši turpinājums būs nedaudz vēlāk, jā? Tad, kad jau būs hais un... Jā? Vai ne, el? Malīte! Turpinājums būs nedaudz vēlāk.